Varbūt īsumā par to, kā jūs šeit nonācāt un kad? Mēs atbraucām Koknesē 22. gadā. Maijs. Es atceros точную дату. Šitā bija 7. maijā. Un kāpēc izvēlējāties tieši Koknesi? Kā tur bija tas? Šitā interesanta situācija, tāpēc, ka mēs neplānojam konkrēti šitu pilsētu, bet šeit dzīvo brālis manam vīram. Un viņš ar sievu uzaicināja mūs šajā smagajā brīdī, smagajā situācijā, lai mēs kādu laiku šeit pabūtu. Un atbraucāt jūs, vīrs un vēl kāds no ģimenes? Vīrs un kaķis. Kaķis, koška. Un tad jums uzreiz bija dzīvoklis, jūs paši savā, tā teikt... Нет. Nē, sākumā mēs dzīvojām dzīvoklī pie viņiem. Viņi mums piešķīra vairākas istabas. Dzīvokli vajadzēja gaidīt, tas nav tik vienkārši. Vispār mēs atbraucām tukšām rokām. Ne darba, nekā vēl nebija. Bija kaut kāds neliels pabalsts, ko mums deva, un tas bija kā atspaids. Tāpēc sākumā dzīvojām pie viņiem, pēc tam sagaidījām, kad atbrīvojās dzīvoklītis turpat viņu mājā. Tagad mēs tur dzīvojam, īrējam. Сейчас мы там живем и снимаем. То есть это квартира pašvaldības, ne? Nē. Nē. Maksājam. Nē, mēs maksājam privātpersonai. Īrē no privātpersonas. Privātpersonas, jā. Bet jūs teicāt, pasobī bija. Pabalsti bija. Pasobī bija. Pabalsti bija kā galvenajam cilvēkam, vīram bija 100 eiro un man laikam 48. Es atceros, varbūt 48. 148 kopā, 150 kaut kur, ja? Mēnesī. Jā, mēnesī. Un bija vēl pārtikas pakas. Tā kā kaut kāds minimums principā bija. Bet mums paveicās, tāpēc, ka mēs diezgan ātri atradām darbu un ļoti palīdzēja latvieši. Es vispār gribu pateikt milzīgu paldies Gintai. Tā bija mūsu sociālā darbiniece, kura mūs pieņēma. Viņa ļoti interesējās, ļoti palīdzēja, un lūk, mēs reģistrējāmies 11. maijā, bet jau 23. maijā es jau izgāju darbā sporta centrā. Ar savu medicīnas diplomu. Tas bija liels atspaids. Principā tas, ka mēs šeit atradām darbu, deva lielu grūdienu, ka mēs nolēmām šeit palikt. Pēc tam parādījās šis darbs. Te arī palīdzēja gan viņa, gan cilvēki, kas šeit strādā. Mūsu daktare Ingūna, mūsu Laura. Viņas palīdzēja man sākt. Jā, bet ne uzreiz. Principā es domāju, ka tas ir pareizi, un te atkal iesaistījās daktare Ingūna, par cik es šeit strādāju, īrēju telpas. Jūs teicāt, ka jums vajadzēja kārtot no jauna tas certifikātu. Mēs šeit esam palikuši uz ilgu laiku, tāpēc es gribēju apstiprināt savu statusu oficiāli. Tikt jūsu ārstniecības personu reģistrā, lai es varētu šeit strādāt maksimāli oficiāli, veikt visas procedūras un tā tālāk. Vispirms bija kvalifikācija, pēc tam certifikācija. Respektīvi, to maksimālo līmeni, kādu vajadzēja sasniegt Latvijā, es sasniedzu. Bet tas nenozīmē, ka mani kāds te būtu baidījis vai tam līdzīgi. Tā nebija. Tā bija mana izpratne un mana vēlēšanās. То есть тот максимальный уровень, который должен был быть достигнут в Латвии, вот, я сделала. Но это не значит, что меня тут как бы там кто-то там устрашал там, или там, такого не было. Это как бы мое понимание и мое желание. Это было трудно, сложно сделать это? Tas bija grūti, sarežģīti izdarīt šīs divas procedūras. Я думала, будет легче, честно. Godīgi sakot, es domāju, ka būs vieglāk.
jo visa šī apmācība bija latviešu valodā. Pilnīgi viss. Eksāmeni un kvalifikācija bija latviski, tie ir 50 jautājumi, uz kuriem jāatbild stundas laikā. Bet certifikācija, tie bija 100 jautājumi, uz kuriem jāatbild arī stundas laikā. Pēc tam jau sekoja prakse, un tik un tā ir atšķirības programmās. Nu, pieņemsim tas, ko prasa pie mums Ukrainā, respektīvi, tie paši jautājumi, tas pats plāns, bet tas ļoti stipri atšķiras no Eiropas sistēmas. Kaut kādas dogmas, kaut kādi parametri, kaut kas. Tas bija grūti. Tieši valodas barjeras dēļ. Tas man bija vislielākais sarežģījums uzdevums. Un nolikāt ar pirmo reizi, ja vajadzēja otro, trešo? Ar pirmo reizi, neskatoties uz to, ka latviešu valodā. Patiesībā tas bija milzīgs darbs, jo mums bija ļoti spēcīga grupa, kad mācījāmies. Bija jautājuma bāze, kas varbūt varētu būt, un es tos mācījos. Es atcerējos vārdus, bet bija daži brīži, kad kādus 3 jautājumus es uzdevu. Pacēlu roku un man palīdzēja iztulkot. Tas nebija vienkārši. Ну, как бы, какие-то, ну, в принципе, это было непросто. No, Pirms tam teicāt, ka 150 eiro mēnesī jums bija kā pabalsts. Bet jums bija arī sava nauda, lai dzīvotu un normāli eksistētu šeit. нормально так существовать здесь. Protams, zināt kā, es vienmēr saku, ir ukraiņi, kuri aizbrauca, pieņemsim, uz Vāciju, un tur ir noteikti apstākļi. Principā savus vecākus, mammu ar tēti, es nosūtīju uz turieni, jo viņi ir pensionāri, lai būtu kaut kāds atspaids. Mēs atbraucām šurp, tā kā mēs domājām, ka pēc tam brauksim pie viņiem. Bet man bija vīra māte, un viņu vajadzēja nogādāt atpakaļ mājās. Viņa ir Krievijas pilsone, tāpēc mēs atbraucām šurp. Tas bija, viens no iemesliem. Un tāpēc mēs apmetāmies tieši Koknesē, jo šeit bija radinieki, kuri mums piedāvāja savu palīdzību. Es sapratu, ka tie cilvēki, kuri paliek Latvijā, tieši ukraiņi, tie ir cilvēki, kuri visu mūžu strādā, viņi kaut ko vēlas. Pirmkārt, viņi vēlas neatkarību. Proti, tā valsts, kas tev izsniedz pabalstu, no kura tu vari iztikt, tā tev diktē noteikumus. Lūk, tas ir stāsts par cilvēku mentalitāti. Bet, ja tu vēlies justies brīvāks, patstāvīgāks, tad piedodiet, tad pats uz priekšu. Bet parasti šiem cilvēkiem vienmēr ir kaut kāds iekrājums. Tāpēc, ka tā bija Ukrainā un tā ir šeit. Kāpēc jūs izlēmāt ne tikai strādāt kādu pakļautībā, bet pat atvērāt savu uzņēmumu? Jā. Да. Ну, много латышей это не на этот шаг не решается. Daudz latviešu šādu soli neizšķiras, bet jūs? Man tas izdevās, kā jau saku, vienkārši pateicoties sirsnīgajai attieksmei šeit, latviešu palīdzībai. Lūk, tie cilvēki, kas bija pašā sākumā, viņi, nezinu, kaut kur palīdzēja, kaut kur priekšā pateica kaut kādas iepazīšanās, kāds vērtīgs ieteikums, kaut kas tam līdzīgs. Un tā tas pats no sevis salikās. Atradās vieta, atradās aprīkojums, un mani ļoti stipri atbalstīja vīrs. Ļoti stipri. Tāpēc, ka tad, kad tas viss sākās Harkivā, tas karš, man vispār rokas nolaidās. Likās, ka dzīve ir beigusies. Bet viņš tad teica, tā, ņemam aparātus, šitot. Es saku, kam tas viss vajadzīgs. Nevienam to nevajag. Bet viņš saka, padzīvosim, redzēsim. Vajag. Un viņš mani visu šo laiku stutēja. Viņš teica, viss būs labi, pamēģināsim. Mans vīrs ir pensionārs. Mēs oficiāli izbraucām. Jā, pēc Ukrainas normām mēs pensionējamies 60 gados. Но открыть свой бизнес тоже было сложно? Savu biznesu uzsākšana arī bija sarežģīta, jeb tas bija viegli? Atkal paveicās.
Es piedalījos projektā. тоже мне подсказали. Man arī vietējās meitenes priekšā pateica, ka ir tāda iespēja, ka var tā kā piedalīties grantu konkursā. Un atkal jau ļoti daudz palīdzēja, kā te visu nokārtot ar dokumentiem. Komisija man atļāva aizpildīt pieteikumu latviešu krievu valodā un arī aizstāvēt to, par cik tas bija burtiski pirmajā gadā. Lai to izdarītu, vajadzēja oficiāli noformēties un viss. Tas bija tāds grūdienis. Это было толчком таким. Не знаю, как-то вот. Ну, в обществе есть разные. Sabiedrībā ir dažādi cilvēki, un tagad jau ir 4. gads kopš kara sākuma. Aizgāja 5. Пошел 5. И Nu jā, aizgāja 5. Un starp latviešiem ir tādi, kas saka, kāpēc mēs palīdzam Ukrainai. Bet vairums tomēr saprot, kāpēc jāpalīdz. Bet tomēr, jo tālāk uz Daugavpils virzienā, jo vairāk parādās noskaņojums, ka mēs pārāk daudz atdodam Ukrainai uz savu rēķinu. Kā jūs uz to emocionāli skatāties? что мы очень много даем как бы Украине и За счет своего ресурса. Да. Ну, как вы на это так эмоционально, наверное, смотрите? Честно так скажу, мне, слава Богу, Teikšu godīgi, man, paldies Dievam, konkrēti acīs neviens nekad neko tādu nav teicis. Bet, ja man pateiktu, es atbildētu šādi, karš Ukrainā ir karš visā Eiropā. Tas ir mans 100% viedoklis. Un tas, ka mēs turamies, ir ļoti daudz vērts. Respektīvi, palīdzot Ukrainai, visa, ne tikai Latvija, visa Eiropa palīdz pati sev. Skaidrs, ka varbūt kaut kur ir kādas galējības vai kas tam līdzīgs. Es raugos kopumā, ņemu pašu būtību. Latvija laikam ir vistuvākā valsts situācijas izpratnes ziņā, jo mūsu situācijas ir ļoti līdzīgas gan robežu, gan mentalitātes, gan iedzīvotāju sastāvu ziņā, proti šajā latviešu un krievu tradīciju sajaukumā. Tāpēc es domāju, varbūt tāpēc, ka līdzīgs pievelk līdzīgu, manā lokā tādu cilvēku nav bijis, bet es domāju, ka patiesībā sirds dziļumos viņi to saprot. Viņi saprot riskus, viņi saprot situācijas sarežģītību un sirds dziļumos saprot, ka tas ir pareizi. Ну вот, может, потому что подобное притягивает подобное, у меня таких людей не было, но я думаю, что на самом деле в глубине души они это понимают. Они понимают риски, они понимают сложность ситуации, и они понимают в глубине души, что это правильно. Все эти 4 года были как-то, более-менее... Visi šie 4 gadi bija salīdzinoši mierīgi Latvijā, bet šogad, šī gada sākumā un maijā, bija Latvijas teritorijā ielidojušie droni. Kā jūs, kā ukrainieti, kas jau ir piedzīvojis kara sākumu, uz to reaģējāt, kā skatījāties? Как вы на это реагировали, как смотрели? Честно, конечно, это очень беспокойно, это большая травма психологическая. Godīgi sakot, protams, tas rada lielu nemieru, tā ir liela psiholoģiskā trauma, jo tas ir 100% to pašu notikumu atkārtojums. Jūs domājat tos dronus, kas atlidoja uz Latviju? Laikam vienkārši kaut kā sevi nomierini, paut sev, ka tālāk tas neaizgāja, paldies Dievam, dzīvojam tālāk. Bet otrkārt, es ceru, ka tā nebūs. Es vienkārši ceru, ka tā nebūs. Atkārtojuma. Laikam jau neprātīga vēlēšanās, kas sūta savus fluidus kosmosā. Ceru, ka viņiem vienkārši nepietiks spēka tam. Jo ilgāk mēs turamies, jo lielākas izredzes, ka šeit nekas tam līdzīgs nenotiks. Какая-то внутренняя уверенность в этом. Kaut kāda iekšēja pārliecība par to? Которая тоже свои флюиды какие-то в космос посылает. Ну и я надеюсь, что у них просто не хватит сил на это. Чем дольше мы стоим, тем больше шансов, что здесь не будет ничего такого. Уже через третий случай, когда залетел этот дрон, Pēc trešā gadījuma, kad ielidoja drons, daudz Latgalē sāk atslēgt telefonu paziņojumus, jo viņiem tas šķita nesvarīgi. Liekas satraukums. Viņi to sāk uztvert kā kaut ko pašsaprotamu un domāt, kā man tas? Jo tas taču nav karš. как-то, они уже начали принимать это как
что-то такое само собой, и зачем мне это вообще? Потому что это не война. Pagaidiet, precizēsim šo. Es laikam nepārvaldu informāciju pilnībā par to, kādus tieši paziņojumus viņi sāka izslēgt. Tos, kas par trauksmi. Te es teikšu tā, ja godīgi, domāju, ka šeit var būt divi iemesli. Pirmais no tiem ir psiholoģiskais saspringzinājums, jo skaņas ir briesmīgas un tās ietekmē principā jebkuru cilvēku. Varbūt tas ir iemesls, bet tas, ko tu vēlies teikt, ka viņi tur, respektīvi, it kā kaut ko gaida. Varu teikt, ka tad, kad tu to uztver teorētiski, tas var likties tikai tā vienkārši. Что будет, то будет. Pat tad, kad tu redzi karu pa televizoru, ziņās, kaut kādos video, tas ir viens. Bet, kad tas notiek pa īstam, redzi to savām acīm, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Tas ir briesmīgi. Kad tu redzi, kā uzsprāgst tavu māju jumti, tas ir briesmīgi. To nevar aprakstīt, un to nesapratīs neviens, kurš to pats nav piedzīvojis. Un patiesībā tas ir labi, ka viņi tā domā. Tas ir labi, jo viņi nezina, ka var būt citādāk, un paldies Dievam. Samierināties vai nesamierināties, par to tagad vispār pat nevar runāt, jo viņi nesaprot, par ko viņi runā un kā tas var izvērsties. Ну вот, на самом деле, это хорошо, что они так думают. Это хорошо, потому что они не знают, как может быть по-другому. И слава Богу. Смириться, не смириться, это сейчас вообще нельзя об этом даже говорить, потому что они не понимают, о чем они говорят и как это может быть.